Nu, labrīt visiem visā visumā. Mēs ar Silvu esam šeit mūsu dārzā. Un kaut kā tā nolēmām, tā parunājām. Mums tāda sena tradīcija jau daudz gadu garumā no rītiem padzert kopā kafiju. Nu tā, parasti mums tā kafijas dzeršana izvēršās cik mums kādreiz ir stundi, ja? Ja nekur nav agri konkrētā laikā jānokļūst, tad mēs tā darām. Un, lai arī tas varbūt skan dīvaini, mēs kopā esam 26 gadus, bet mums joprojām ir par ko runāt. Mums joprojām ir interesanti. Ir par ko strīdēties? Jā. Un, jā, mēs gribējām jūs ieaicināt arī piedalīties šajās mūsu rīta kafijās. Un kopš es darbojos arī ar maku kārtīm, tās ir metaforiski asociatīvās kārtis, kas ir atšķirīgas no orākulu kārtīm vai no zīlēšanas, jo daudziem tas uzreiz saliekas kopā, kad tu man kaut ko pareģosi. Īsnībā šī metode tiek izmantot zinātniskos nolūkos, to izmanto palīdzošo profesiju cilvēki, psihologi, sociālie pedagogi, skolotāji, nometņu vadītāji, viss, kam jāstrādā ar cilvēkiem. Un tā metode strādā tā, ka katrs bildītē ierauga kaut ko to, ko viņš ierauga, kas viņā ir aktuāls, šis impulss nāk no zemapziņas, un skaidrojot to, ko es redzu tajā bildītē, es dzirdu sevi, savu zemapziņas, zemapziņa sarunājas ar apziņu, tā es to saucu, un tādēļ katrs tajā bildītē ierauga kaut ko citu. Bet mēs darīsim tā, ka mēs izvilksim vienu kārti, mēs viņu arī kā stopkadru ieliksim jums, un katrs varēs apturēt kadru un apskatīties, ko es šajā kārtī redzu. Bet arī mēs izvilksim to katru savu kārti un mēs par to kārti parunāsim, par saviem iespējām. Kā mēs to darām. Bet vispār, kāpēc mēs to vispār darām šobrīd? Kāpēc mēs šādus ierakstus silta rīta kafija ar Reinu un Silvu? Kāpēc tas ir? Silva jau sākumā pieskārās, jo mēs gribējām padalīties, jo tas mūsu rīts parasti bieži vien sākās tieši ar šādu padomāšanu, kas mēs esam, kas mums ir svarīgs, kāda varbūt mums būs dienas gaita, un tas mums palīdz tā kā, sasinhronizēties ar to, kas dienā var notikties. Teiksim, mēs nevaram paredzēt ne visus notikumus, mēs apmēram varam paplānot, teiksim, mēs ejam tur, daram to, daram šito. Bet notiek visādas, nezinu, pēkšņi varbūt jums notiek kādreiz gadījies, pēkšņi mašīna negaidīt saplīs, ir vēl kaut kas, jā, un tad, kad tu esi šitās mazliet tā forši tā sasinhronizējies, tad tu vari šīs visas lietas arī pārdzīvot vienkāršāk, man liekas tā. Un jā, mums tas katrā gadījumā palīdz, un mēs ceram arī, ka jums tas iedvesmos un iedos kaut kādu tādu foršu dzirkstelīti. Silva, lūdzu. Tad es turu. Tu turi? Turu. Un, kas šī ir pa kārtu, šī dienas doma? Šī būs dienas doma, Kristīnas Lūsiņas veidotās kārtas, tā latviešu autora. Gan viņa nav vienīgā autora, viņa ir tekstu autora, laikam bildes taisīs kāds cits. Tātad es tagad vienkārši uz tumšo. Jā. Šis sauc pa tumšo. Sataust kaut kādu izvēle kārti. Tiek izdarīta kā, jā. Mēs pēc tam ieliksim šo kārti, ieliksim arī kā stopkadru. Tad neklausieties tālāk mūsu skaidrojumu, bet vispirms savējo un pēc tam salīdzini ar to, kas tev atnāca skatoties uz šo bildīti. Un šeit ir šīs kārtas rakstīts, atceries, kāpēc sāki? Kāpēc mēs sākām šo silto kafiju, atceries, jā? Kāpēc mēs sākām arī pirms daudziem gadiem dzert no rīta kopā kafiju? Kāpēc sāka dzīvot? Tur vesela rinda jautājumi ir, kuriem var paskatīties, un varbūt arī to var padomāt, kāpēc tu sāki. Vienalga, ko tu šobrīd esi sācis vai iepriekš kaut kad esi sācis. Uzdot savu jautājumu, kāpēc sāki, jo bieži vien kaut kādas lietas mēs sākam ne tāpēc, ka mums ir tā iekšējā sajūta, ka mēs to patiesi gribam, jo nereti gadās, ka mēs kaut ko sākam un kaut ko daram, tāpēc, ka tā vajag. Tāpēc, ka tā ir, nezinu,
sabiedrība pieprasa, vai tā ir forša vēl kaut kas. Bet Vecāki sūtīja, draugi gāja tajā augstskolā mācīties un tam līdzīgi. Nu, es esmu pilnīgi tipisks. Esmu tas, ka es sāku visu daru tā, kā es gribu. Tas nenozīmē, ka tas ir egocentrisms, bet pēc savām sirds sajūtām. Un, jā, es diezgan daudz esmu kaut kādām tādām uzspiedieniem no malas esmu uzspļauts slaidi un darījis, kā es gribu. Atceries, kāpēc es sāki? Tā. Mana kārts ir esi mierā ar sevi. O, tad pēc tevis tieši, ne? Starp citu, interesanti, lai arī tā, tur nav nekādas mistikas vai ezotērikas, bet vienmēr tad, kad cilvēki izvelk kārtas, tad pabrīnās, nu kā tas ir tā kā naglai uz galvas. Kaut kā tā tur, kaut kā saslēdzās tā. Jā. Un paskaties tā kārtas, principā viņi pat ir, es pat esmu apģērbus. Ar mēžu tieši tāds pats mežs, kā tev uz maicīgas. Kārtī, jā. Es mierā ar sevi, tas man ir tāds ļoti labs atgādinājums, jo es ļoti bieži neesmu mierā ne ar sevi, ne ar citiem. Un tāpēc es visu dzenu kokā un sagudroju darbus sev un neļauju sev atpūsties un neļauju sev būt mieriņā, jo visu laiku liekas, ka kaut kas vēl ir jāsasniedz, kādam kaut kas ir jāpierāda, visdrīzāk tas ir sev jāpierāda. Un es mācos būt mierā ar sevi, pieņemt sevi un pasauli pieņemt, citus pieņemt, vai ne? Jo tā citu pieņemšana jau sākas ar sevis pieņemšanu. Tā kā tā, tas būs par šo. Un tad mums ir vēl citas kārtas. Tās ir resursu kārtas, man ļoti mīļa kava. Un šeit mēs izvilksim ar jautājumu, šodienas resurss. Kāds resurss šodien tev var būt palīdzošs? Tas nekas. Nokritīs, atradīs. Tātad, kāds resurss, kas man var nākt šodien, kā mans palīgs, mans spēks, ja? Es viņu nolasu, cik tās ir asociatīvās kārtas, tas nozīmē, ka mums ir jāiet caur asociācijām, kuras rodās pirmās mums palūkojoties šo kārtu, nevis prātā, bet kādas asociācijas nāk. Un man asociācijas nāk ar daudzšķautnainību. Daudzšķautnainību gan mūsos pašos iekšā, jo mēs neesam vienkārši tādi plakani kaut kādi cilvēki, kuriem tur ir kaut kāda loma, vārds, uzvārds, vai ne? Bet mums ir ļoti daudz dažādu līmeņu, daudz dažādas šķautnes, un, ja, piemēram, draugiem mēs parādām vienu šķautni, saviem tuvākajiem otru šķautni, tur partneriem tur trešo šķautni, varbūt tur, nezinu, valsts struktūrās vēl kādu šķautni, ja, teiksim, mēs katru reizi mums tā šķautni pagriezās, kāda mums ir nepieciešama. Mēs tā kā tāda dārgaknī, ja. Un vajag šo atcerēties, vajag būt līdz ar to elastīgiem un saprast arī to, ka arī vispārējā pasaule ir daudzšķautnaina, arī tie pārējie cilvēki. Jo kāpēc mums bieži vien nonāk kaut kādās situācijās nepatīkamās, tāpēc, ka cilvēks viņš pieņem, ka tas otrs ir tāds pats kā es. Mana šķautne ir tāda, un reka būs pretīm tāda pat šķautne, bet tas cilvēks ir pilnīgi cits, un viņam ir citas šķautnes, ja? Un tā pieņemšana, šo daudzšķautnainības pieņemšanu gan citos cilvēkos, gan pasaulē kopumā, šis ir mans sūtījums. Jā, šodienai paldies! Skaties, es šajā bildē redzu tādu šo resursu, kas īstenībā sasaucās ar to es mierā. Tātad šodien es varu neliekšot visur apkārt darbus gāzt, bet tā palaiskoties, man šī bilde ir tāda paspēlēties ar dzīvi. Paspēlēties un tādā pilnīgi tā sieviete ir tādā relaksētā, tādā atslābuma stāvoklī, un ļoti bieži mēs esam sarunās ar draugiem konstatējuši to, ka patiesībā lielās lietas notiek tad, kad tu neesi lielā saspringumā. Tieši tad, kad tu ļaujies notikumiem, un tad viss notiek, un tas nenozīmē nedarīt vai slinkot vai degradēties vai kaut ko tajā virzienā, bet tas īstenībā nozīmē, ka ļauties dzīvei un spēlēties ar dzīvi. Tā kā, lūk. Interesanti, īstenībā būtu ļoti forši, ja komentāros arī padalītos
tauta ar to, kas jums atnāk Kā jums ar skatoties šīm kārtīm, jā, ir kas atnācis? Tad, lai forša diena. Lai forša diena un lai mums visiem viss izdodas un atcerieties to, ka patiesībā jau viss īstais spēks ir mūsos pašos iekšā. Mēs esam tie, kas rada realitāti. Atā!